Rīgā pilna ar apsveikuma vārdiem, atmiņām un emocijām bija arī tagadējo un bijušo deputātu tikšanās Saeimas namā. Par to Madara Līcīte. Atjaunota, nevis no jauna dibināta. Neatkarības deklarācija bija ne tikai vēsturiski izšķirīgs pagrieziena punkts, bet arī juridiska uzvara. Valsts atguva oficiālo nosaukumu Latvijas Republika un tika atjaunoti svarīgākie 1922. Gadā pieņemtās satversmes panti. Iedvesmu drosmēji mēs gūstam gan arī no augstākās padomes deputātu lēmumiem pirms 33 gadiem, gan no Ukrainas brīvības cīnītājiem šodien un mūsu solījums, mūsu pienākums ir šo drosmi nodot tālāk. Smiltens ar aplausiem aicināja pateikties bijušajiem augstākās padomes deputātiem. Aleksandrs Kirštēns ir vienīgais šī sasaukuma Saeimas deputāts, kurš pirms 33 gadiem balsoja par neatkarības atjaunošanu. Galvenais iegūms jau ir brīvība, no ko tu gribi, to tu var darīt. Jā. Un tas, ka kādam iet labāk vai kādam iet sliktāk, tur vairāk var vainot sevi, nevis kaut kādas apstākļus. Lai paustu patriotismu, cieņu un mīlestību pret mūsu tautas mantojumu un kultūras vērtībām, frakcijas jaunā vienotība deputāts bija vienojušās uz svinīgo sēdi ierasties tautas tērpos. Šis konkrēti manējais ir Bārtas tautas tērps. Izvēlējos to, jo, manuprāt, šis ir ļoti krāšņs tautas tērps, ko ir vērts kā parādīt plašāk. Es novēlu turēties kopā, turēties, atrodot to kopējo, kas mūs visus vieno, un mēs to gadiem cauri. Pēc atvaļināšanās no dienesta pirmo reizi parādas formā ieradies deputāts Jānis Skrastiņš. Tā ir tāda iespēja pensionētam ugunsdzēsējam trīsreiz gadā uz valsts svētkiem atbilstoši reglamentam ir tiesības uz valsts pasākumiem uzvilkt šo te svētkiem parādas formu. Saeimas deputāti aicina nekad nezaudēt ticību Latvijai. Daudz pat šobrīd no šodienas skatījuma skatoties neapzinās, cik tas bija drosmīgi lēmumi, un es ceru, ka viņos arī bija tās ticība, kas tika iekurta tīreļpuru, cēsu kauju un daudz citu kauju laukos, un es ticu, ka mums ir šāda ticība turpmāk arī dzīvās. Tas galvenais, kas man personīgi šim visam vijās cauri, ir pateicība, ka es varu augt brīvā valstī, ka man ir bijušas iespējas izvēlēties, kā dzīvot, kādu savu dzīves ceļu izvēlēties. Tas galvenais. Jo tradicionāli pēc sēdes notika bijušo un tagadējo politiķu fotografēšanās, bet vēlāk ziedu nolikšana pie brīvības pieminekļa. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.